Re, viss ēters ir te! Šodien pievakarē Biznesa augstskolā Turība notiks tiešsaistes diskusija, viedokļu rinks, kā uzlabot valsts pārvaldes darbu, tērēt mazāk, bet efektīvāk. Diskusijas dalībnieks spriedīs par īstermiņa un arī ilgtermiņa risinājumiem valsts pārvaldes darbības uzlabošanai, par darba spēka izglītības līmeņa paaugstināšanas iespējām kvalificēta un izglītota darba spēka veidošana Latvijā. Un turpmākajās minūtēs sarunu mums pievienojas Biznesa augstskolas Turība uzņēmējdarbības vadības fakultātes dekāna Zana Diņķe. Labrīt. Labrīt. Ja jūs esat viena no pētījuma autoriem arī, kas ir veikts par valsts pārvaldes efektivitāti, izskaidrojiet plašāk, ko tad īsti nozīmē efektivitāte valsts pārvaldē un kādi kritēriji tika definēti un arī vērtēti. Paldies jums par jautājumu. Mēs tieši to pašu arī uzdevām valsts pārvaldes cilvēkiem un saņēmām atšķirīgas atbildes. Tas ir pirmais jau atziņas jautājums, ar kuru vajadzētu laikam strādāt. Bet kopumā, jā, tad izkristalizējās, kā jau jūs minējāt, par ko šodien diskutēsim, īstermiņu un ilgtermiņu risinājumu. Mēs ar manu kolēģi Janu Bunkus, pētījuma autors, mēs likām ministrijām pašnovērtējumu veikt pēc iecienītu un zināmu pasaulē izcilības modeļu kritērijiem, kur ir dažādi aspekti un dažādas lietas, kas jāvērtē gan ikdienas darbā, gan no ārpuses, kas nāk, kāda rezultāti ir. Un šis bija viens tāds aspekts, un pašnovērtējuma rezultātā ministrijās iezīmējās interesanta tendence, kad par vadību un vadības jautājumiem ministrijas bija šos kritērijus novērtējuši visaugstāk. Tad stratēģijas tiek izstrādātas atbilstoši, un tiek nepārtraukti pilnveidotas, un tiek sasniegti rezultāti. Savukārt, viszemāk salīdzinoši bija novērtēta kritērija, kas bija saistīta ar procesiem un procesu pārvaldību. Definēti procesi, kā tiek mērīti procesi, cik efektīgi tie ir, vai tas ir skaidrs visiem, kas ir iesaistītās puses. Šī bija tāda viena lieta, kas tika izsacināts arī, ko tad vajadzētu iespējams šos virzienus darīt tālāk citādāk. Un tad otra lieta bija fokusgrupa un, protams, arī intervijas ar ministriju pārstāvjiem, lai saliktu to bildi, to mazīgu kaut kā vienā bildē un mēģinātu izsacināt, kas tad īsti ir vai nav šajā visā kārtībā vai tieši otrādāk ir kārtībā. Latvijā ir nevajadzīgi uzblīdusi valsts pārvalde, kur nauda vienkārši tiek bērta pilnīgi bezjēdzīgi iekšā. Tas ir tāds jājams zirdziņš, ko dzird no daudziem politiķiem, jo īpaši parasti priekšvēlēšanu laikā, tad, kad sāk runāt, kur tad ņemt vairāk naudas. Un tad viens no tiem virzieniem, ka mums ir jāņem no valsts pārvaldes, jo tur esot ļoti daudz, no kurienes varot paņemt. Kā tad ir? Vai ir uzblīdusi, vai ir neefektīva, vai tā nauda tiešām tiek bērta caurā maisā? Šeit mēs varētu ilgi diskutēt droši vien, ja. Tāds kopsilkums varbūt atbildēšu tā varbūt retoriski ar tādu filozofisku vairāk skatu. Ir tāda metode Japānā, kad Japāņi veido dārzus, tad katrai lietai un vietai ir sava konkrēta tāda teorētiska un praktiska nozīme pirmkārt. Un otrkārt tā sistēma ir pavisam vienkārša. Tiek izveidots dārzs un ar visiem šiem elementiem, un tad tiek atvērts dārzs priekš sabiedrības. Un sabiedrība sāk lietot šo dārzu. Viens skrien krosu, viens skrien vai iet apsēsties vai skatīties puķis un veidojās taciņas. Tad, kad tās taciņas ir saveidojušās, tad valsts taisa ceļus. Un šī ir tā domāšanas veida maiņa, kur mēs redzam arī ikdienā, ka mums ir nosveltēts tas ceļš un iemīta blakus taciņa. Es tā varētu atbildēt kopsvilkumā, bet tā nopietni runājot, tas ir jautājums par cilvēku vajadzībām, tas ir jautājums par šiem mērījumiem, un kaut vai viena lieta, kas arī izkristalizējās veicot salīdzinošo pētījumu, bija tas, ka ministrijās stratēģijas ir atšķirīgi veidotas, ir atšķirīgi izpratni arī par to izklāstu saturiski kaut vai. Ziņojumos tiek atklāts, protams, kad šie mērījumi tiek veikti, pēc tam kādi šie rezultāti un ikgadējie ziņojumi to arī parāda. Tomēr jau ir atšķirīgs pats skats uz to, kā mēs veidojam šos dokumentus, lai tiktu pie rezultāta. Tā kā ir virkni daudz lietas un tā kopumā vēl varētu teikt, ka tie ir trīs galvenie vaļus, kuriem vajadzētu sākt valstīties vairāk un vairāk. Tā ir digitalizācija vai šī digitālā transformācija, kur mums arī ir pamatnostādes definētas.
Godīgi sakot, Latvija 2030 ir daudz kas pateikts priekšā, un mēs jau tur daudz neko jaunu neizdomāsim. Un jūs jau minējāt, ka par to jau mēs runājam nepārtraukti. Ja? Šī ir tā viena lieta, otra ir cilvēku resursu efektivitāte, produktivitāte, jeb šo darba ražīgums uz vienu strādājošo valsts pārvaldē. Un trešā lieta ir rezultāti, tad strateģiskais virziens, un es teiktu, ne tikai atsevišķi ministrijās, bet ārkārtīgi būtisks ir kopējais redzējums, un nevis ministriju konkurence savā starpā, bet kopīga virzība kā Latvijai uz kopēju mērķi, kas arī iespējams ir jādefinē. Jūs pieminējat šos cilvēku resursus, cik liels skaits cilvēku strādā valsts pārvaldē un kāds tas ir procentālais sadalījums, nu, piemēram, pret vispār valstī strādājošiem? Es teikšu tā, ka mēs Latvijai ar neko šajā gadījumā gan jāatzīst neizceļamies. Apmēram vidēji mēs arī esam uz šo strādājošo skaitu. Ja skatās Eiropā un kopumā tas nav, mēs gan netuvojamies Somijas līmenim, kur ir salīdzinoši mazāks šis skaits, bet katrā ziņā tas Latvijai nav nekas ārkārtējs, ka mums būtu ārkārtīgi daudz, ja mēs skatāmies skaitliski šo valsts pārvaldē strādājošo skaitu. Bet ir būtiski viena cita lieta. Tā šie kvantitīvie rādītāji nebūtu tik būtiski, un arī ekonomikā tas nav, ja ir rezultāts. Ja saprotiet, tur, kur ir brīvāka ekonomika, tur arī efektivitāte ir augstāka, un to pierāda pētījumi. Tā kā tas nebūtu šis kvantitīvais rādītājs tik svarīgi, ja būtu rezultāti. Tā kā vispirms es novēlu tiekties uz rezultātiem, bet nevis tiekties, bet to sasniegt.